slēdz pēc dienas vakars, jau deg lāpums sveču uguns, piemiņai par varonīgo vēsturi, vai apriņotai tikko dibinātās Latvijas armijai sakaujot iebrucēji un pavērdzinātāju karakūļus. Šo vēsturisko notikumu virkne pierāda to nevēstīgo patiesību vai aksiomu. Nevar sakaut tautu, kas cīnās par savu zemi un savu brīvību. Mums latviešiem tagad pārmet, ka esam gatavi vienoties cīņai pret. Nav glaimojoši, bet arī glaimi mums nav vajadzīgi. Un ticamāk, ka šo viedokli izplata mums nedraudzīgi ļaudis. Lāčplēšu misija nebūtu nav beigusies, bet ir kļūst vēl aktuālāk. Tikai visi kopā mēs spēsim atvairīt ienaidniekus, kas joprojām tīko pēc mūsu zemes un vēlas sašķelt un izkalpināt mūsu tautu. Mums pašiem jāsaprot, kas ir mūsu patiesie draugi, ko īsti dara mūsu draugi pēdiņās, kas ir mūsu ienaidnieki un kas mūs kā tautu atdraudi. Nav svarīgi, no kuras debes puses nāk mūsu nelabvēļi, jo viņi visi nāk no tumsības valstības. Un pret viņiem iedegsim sveces logos, lai lāčplēši vienoti spētu atvairīt tumsu un tumsonību. Mēs esam pār par laimīgu un brīvu Latviju.